Sveicināt komunā Antarktiskajā piedzīvojam kādreiz video ieskats. Ziniet, kā lai to labāk pasaka? Es redzēju daudz stūbu spēļu savā mūža laikā, bet šī fiziski un tehniski strādā perfekti, bet viss pārējais ir... Kā lai to... Nē, labi. Par to vēlāk jūs pašredzēsiet, bet... Antarktiskais piedzīvojums nozīmē leduslāčus, sniegs, lavīnas, piedzīvojums, saldējums, kailas sievietes un viss pārējais, kas varbūt notikt antarktiskajā piedzīvojumā. Labi, ņemsim laikam pirmo līmeni. Level 1 aiziet. O. Antarktika. Pēc principa jums jāapceļo apkārt ir. Un šeit ir pati spēle. Jautāsiet, kas notiek uz ekrāna? Es jums izskaidrošu, tā kā nelielā video ieskatā. Jūs ieņemat... Nē, tā nebūs pareizi. Spēlētājs ieņem pingvīna lomu, kas ceļo apkārt Antarktikai. Viņa uzdevums ir lekt pāri āliņģiem, izvairīties no stulbiem roņiem, vākt karodziņus un vākt krāsainus karodziņus, ar kuru palīdzību viņš var lidot un... Vākt zivis un lek pāri āliņģiem. Vai es jau to teicu pa āliņģiem? Un, lai, kā saka, parasti, ko izstrādātāji pīpē, veidojot šādas spēles, parasti tāds jociņš ir. Bet, kas visvairāk man sašutina, tā kā neizpratni rada manā sejās izteiksmē, un es gribu raudāt. Kāda velna pēc pingvīnam ir spīdometrs? Prieš kam? Spīdometrs prieš kam? Labi, nākošais ceļojuma punkts ir kaut kāda nākošā valsts, kas laikam bija Francija. Kad bērnībā es spēlēju, es nezināju, kā to pingvīnu padarīt, lai viņš skrietu ātrāk, un tāpēc es nekad nevaru iziet, man liekas, ne pirmo, ne otro līmeni. Bet izrādās, ka jātir uz priekšu, lai spīdometrs pilnībā piepildītos. Nezinu, tas laikam nos vai pingvīnam ir gāzes pedāls pakaļā. Es negribu to izskaidrot, tas vienkārši. Domājiet paši tam visam izskaidroju stulbais runs. Un tas runs ir tik priecīgs. Man tāds sajūta, ka viņš zina, ko tu dari, ka tu liec, ka nē. Vai es gribu to joku teikt vai neteikt? Runis zina, ko tu dari, ka tu guli un liec rokas zem segas. Jā. Tas bija slikts joks, jebkurā gadījumā. Es nezinu, ko vairāk pastāstīt par šo spēli. Izņemot to, ka ronis ir stulps un... Kas tas pa propelleri? Nu, rei, mēs esam sasnieguši otro mūsu galvenmērķi, tā ir Francija. Pingvīns piesit kāju un aiziet tālāk, nu, kas mums... Es domāju, ka mēs aizceļosim līdz tiem hieroglifiem, kas nezinu, ko tie nozīmē, bet to... Jau bonusa propellers un zīves noķert pirmajā gāni, otrā zīves noķert, trešā zīves noķert, izlaižam karogu! Tāds actions, tu tās runas izlīdīs un viss sabojās, labi, sauksim karodziņu. Es īsti nezinu, kam tie karogi domāt, man liekas tikai punktiem, un tās zīves it kā vajadzētu... Vajadzētu it kā palielināt to laiku, sprīdi, kas tev dots nokļūt līdz tam nākošajai stacijai Antarktikā. Vai Arktikā, kā tur bija. Un tas arī it kā viss. Man patīk, ka šādos līkumos pingvīni nedaudz senas. Viņš noteikti neuzstādīs sev Bridgestone riepas. Vai, nu šī tik neveiklas pingvīns. Kāds vēl ir interesants mašīnu riemu markas? Zin, ka ir Nokia. Čaļi darbā mani Nokia riepas. Saka, man pohvīni. Austrālija. Vai te nebija sākuma Austrālija, vai bija Austrija? Ne, Austrija, tas jau Vācijā. Antarktika, nu, vēl divus punktus iziesim, papēdināsim, kā man tiks, kā es tieku vispār līdz galam. Tur laiksim kādu karogu. Prieks ir, ka pingvīns tāds skaists uzzīmēts, reāli tāds melns pleķis ar diviem pāris baltiem
baltiem pleķīšiem. Viss pietiek, jo pingvīns mēlds dzīvē. Iespējams, šis ir vislabāk zīmētais pingvīns videospēļu vēsturē. Ja pasiesi viņš tuk, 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 tuk. Es tikko nobremzēju ar pingvīnu. Roceni norāla, lai neieskrietinī stulbajā ronī. Es jums godīgi pateikšu, te vēl fonā pietrīkst. Pietrūkst kaut kāds stulbs zilons un pilns komplekts. Oi, kas mēs atsakās? Sašaurinājums. Viņš tiešām pretīgs maiņa viennozīmīgi. Tas ronis zina visu, ko tu dari vientaļajos brīžos. Un tā mūzika jau arī fascinējuši. Vai tad roņi it kā nekož nos pingvīniem galvas un visas citas sliktās lietas? Jo Arlons vienkārši bija baigais spēlē. Oi, ka un drīz vai nepaspēja! 7 sekundes. Jaunzēlande! Jaunzēlande ir tāds pats karoks kā Austrālija, tikai bez pāris punktiņiem. Iespējams, ka tā varētu būt. Nu, aiziesim līdz tiem hieroglifiem, pastīsimies, kas īpaši kāds jauns saturs tur ir atrodams šī spēlē, jo pagaidām izskatās, ka es pat nezinu, kā izskatās. Kāds komentārijas uzrakstiet, kā šis viss izskatās. Bet ir kā trīs dimensijās spēle, kā nevis kā kalni apkārt, vai tā sniega, vai sniega vaļņi tie ir, kas kustā. Šitā retīgi sanesa, tas nebija labi. Tas runas vienmēr tādā pretīgā brīdī izlien ārā, nu. O, pagāju viņam garām. O, nu nē, vai mums jātiek līdz tiem hieroglifiem un jāzina, kas tur ir. Es nekad bērnībā netiku tik tālu, jo es teicu, ka es nezināju, ka jāturas priekš, lai palielinātu pingvīna ātrumu. Jo varbūt bērnībā es nepamanīju, ka augšā tur ir spidometrs un kāpēc tā spidometrs būtu, bet labi neiedziļināsimies tādī visā, jo es domāju, meklēt šī spēlē jēgu tas pats, kas latviešu politikā meklēt jēgu. Mēram. Nē, pateikšu, ka politikā ir grūtāk atrast jēgu, bet pingvīnos, kas lec pār aliņģiem un vāc karogus un ceļo Arktiku, Antarktiku vai kas tur bija, var lielāku jēgu atrast. Nu, o! Pingvīni! Kāpēc viņam sarkans degnas? Kādu poziņš uztaisīt freestyler! Labi, es domāju, ka jums visiem skaidrs, par ko šī spēle ir. Ah, tā.